Sveicināti, dārgie fotodraugi! Mani sauc Ričvars Pojets, un šodien mēs paskatīsimies, kā iegūt šādu smuku saulrietu. Un, lai to izdarītu, mēs ātri iziesim caur pāzes Lightroom iespējām, un tad kaut kur taču ir jāsāk. Sāksim mēs ar lūk šādu bildi. Krietni savādāk, vai ne? Tātad ņemsim ar sākuma iestatījumiem, mums būs jāglābi izdegušās krāsas debesīs, un mēs atvilksim highlights, kas atgriec mums krietni daudz detaļu mākoņos debesīs un arī gaišajos toņos. Tad pacelsim clarity, lai izceltu tekstūru un vairāk tie taustāms viskļūtu, kā arī vibrance and saturation, lai piešķirtu krāsām piesātinātā tādu toni. Tālāk, ko es daru? Man gribas uzreiz pateikt, ka ieliksim keksīšus pie lēcas korekcijas, lai tā izlabotu kļūdu. Kļūdas, kuras ir mūsu optikai, tie būs melni stūri pa sāniem, kā arī izstiepta bilde. Nospiežot savus klikšķus, Lightroom pazīst diezgan daudz lēcu. Tālāk mēs ko darīsim? Man patīk izcelt pāris krāsas. Pieņemsim, tā būs zilie toņi un oranžīgi dzeltenie toņi bildē. Lūk šeit, viņi kā pretstats bieži izmantojas Hollywoodā. Un to mēs varam izdarīt HSL lapiņā. Tātad saturation mēs paskatīsimies piesātinājumu toņus. Mēs nomainīsim oranžos un dzeltenos. Mēs padarīsim viņus sulīgākus. Kā arī man liekas zilganie toņi arī smuki, kad ir sulīgāki. Jā, mēs varam redzēt uzreiz atšķirību, ka dzeltenajos tā, teiksim, izteikti oranžīgi sanāca. Un šeit atkal mēs varam regulēt to pašu spīdumu, gan zilajiem, padarīt viņus dziļākus, kā mēs redzam, mākoņos paliek dziļi zilgans. Kā arī mēs varam padarīt oranžīgus, nedaudz dziļākus arī, tāda saldrīta noskaņā. Protams, visi ir subjektīvi. Dažam patīk, dažam ne. Manā stilā es rīkojos parasti šādi. Atkal pabeidzot ar šādiem, teiksim, grandiozām izmaiņām, kuras skar visu bildi, mēs paņemsim atsevišķi ūdeni un atsevišķi debesis. Lai to izmantotu, mēs izmantosim gradācijas filtru un nomainīsim, uzreiz atstatīsim iestatījumus pa nulēm. To var izdarīt ar dubulu klišķi Lightroomā. Un iezīmēsim tātad apgabalu šādu te, napakšas uz augšu, lai tiek skarts tikai ūdens un neliela pārēja ar virsmu. Uzreiz gribu izmantot clarity, lai izceltu atspīdumus. Mēs uzreiz redzam, ka virsma paliek tāda kā spoguļaina. Hop, jā, viss vienkārši. Un arī, ja mēs glābām gaišos, tad šeit es gribu otrādāk izcelt gaišos, kuras ir ūdenī. Tas neskars tos mākoņus, kurus mēs aprakstējām iepriekš, bet gan skars tieši ūdens virsmu. Kā redzam, tumšajos toņos gaišos palika tādas interesantākas. Nu, un, protams, pieliekam saturāciju krāsām, lai izteiktu tās. Tālāk daram kaut ko līdzīgo tieši ar debesīm. Un atkal nosiežam parametrus, dabojam. Un ar debesīm es arī pievienošu clarity. Šādi laikam būs gana. Un ko man vēl gribētos? Kaut gan bilde jau izskatās jauki, nedaudz bišķi kontrastiņa. Krāsas paliek nedaudz mazāk, bet dziļākas. Un ar highlights neziņu vai īpaši ņemties. Es pateiktu, ka nedaudz var izglābt viņas atpakaļ, bet kopumā padarīt bildi gaišāko, lai ūdens tomēr ir tumšāks un debesis ir gaišākas. Mēs izmantosim vienu triku, lai tomēr acis virzītu, bet tas drusim vēlāk. Tātad, laikam viss ar šiem filtriem. Un tālāk šis triks, jā, viņete. Pēc apstrādes viņete. Atceramies tos tumšos stūrus sākumā, jā. Šeit ir apzināti tumšie stūri, viņete pa sāniem, lai ievirzītu skatītāju aci iekšā kadrā. Bieži vien tas pielietojas, bet tā, lai tas nebūtu
pamanāmi, teiksim, bet tomēr tas liek lielu iespaidu uz bildi. Tālāk ir sīkumiņa, kuras ir vērts ņemties, it īpaši ar savu bildi. Tas aizņems laiku, bet tas ir tā vērts. Patīrīt bildi ir labi, Photoshopā to var izdarīt kārtīgāk, bet arī Lightrooms piedāvā noteiktas izmaiņas. Noņemsim šos flankumus uz ūdens. Aizņems, te ir nedaudz, bet tas uzreiz dod citu iespaidu bildei. Kā jau sāku, laikam nedaudz vairāk patīrīšu nekā gribēju sākumā. Varbūt vēl kādas trīs plekas un ar to arī apstāšos. Šo bildi bildē Lenžos, starp citam, tas ir Latgales pusē, 5 no rīta, tā ka tā ir īstenībā rītās un nevis saulriets, bet ļoti, ļoti smuka vieta. Un tas laikam arī būtu viss lielos mērogos, ko man patīk darīt ar ainava bildēm. Un ko man gribas pateikt? Katrai bildei ir nedaudz savādāka apstrāde, un katram ir nedaudz savādāka gaume. Laikam vienīgais sīkumiņš, ko es vēl pievērtu šai bildei, būs, mēs redzam šo horizonta līniju. Viņa nedaudz patumša. Gribētos man viņu nedaudz izcelt, tad arī uz gribēšanu. Pacelšu nedaudz ekspozīciju. Un izcelsim arī ēnas, lai ir vairāk detaļu, jo zinām, ja mēs printēsim lielu attēlu, būs uzreiz, teiksim tā, detaļas tur ir, bet ja viņas ir pārāk melnas, viņas vienkārši izatek. Tagad ar lielu birsti pa virsu izeju, bet nebaidoties, es tevi patīrīšu to izmantojot Photoshop masku, atvienojot Lightroom masku. Turot alt podziņu, mēs ar otru birsti varam līdzini noņemt pārējais. Un tāpat arī virs koku zariem, galotnēm. Nu, lūk, varbūt nedaudz vēl pieregulēsim bišķi. Drīz vai ne manāmi, vai ne, bet tomēr šī atšķirība būs jūtama, tīri priekš manis, reka atdalošā līnija. Jā, laikam tā arī būs viss, un ko es vēl gribētu pateikt? Tā ir gaumes lieta un par gaumi nestrīdās. Tādēļ, ja jums tīk kaut kas viens, man tīk kaut kas cits, nav tās taisnības. Katram der kaut kas savs. Un ar jums bija rītvars pojats, un šī bija mana saulrieta bilde, vai rītelsmas bilde, un šī bilde būs pieejama fotoforumā jūsu piekļuvai. Visu labu!